Šodienas preses konferences mērķis ir pastāstīt viedokli par sabiedriskās izmeklēšanas komisijas darbu. Šis mērķis ir pastāstīt par pasākumu Latarnu stundā, kas notiks 21. datumā Lucavas salā, pastāstīt advokātu viedokli par to, kas ir izdarīts un ko vēl vajadzētu darīt. Un arī par sabiedriskas organizācijas dibināšanu, lai, kā saka, aizsargātu cietušo interesi. Šis pasākums nav ne politiskos nolūkos, ne sautīgos nolūkos, tas ir vienkārši domāts tāpēc, lai cilvēki arī atnāktu kopā priekos, ne tikai arī bēdās, lai mēs būtu visi vienoti, visi kopā. Un pasākums ir bez maksas, kā jau stāstīju. Tur būs gan tējas, gan kafijas, gan zupas, mūzika. Runāt par atļaujām, ir arī skaņoju ar Rīgas domi. Šobrīd vēl ir palikuši 2 atļaujas, ko šodien nokārtošu, un vakarā arī iesniegšu Rīgas domē, un no viņas būs arī ļoti liela iniciatīva. Tā kā viss būs, un viss būs ļoti, ļoti skaisti, un gaidīsim arī visus lielos, mazos, ar ģimenēm, viss kopā. Un tas plāns ir tāds, ka tas nav pikets. Tas nav pikets, tagad iesim kaut ko piketēt, iesim vienkārši satikties. Un tā ir tāda pilnīgi neitrāla vieta, kas ir ļoti dīvaina. Valdis ir bijis Rīgas domē, kur viņam jau viss bija sagatavots uz galdiņa, jo Rīgas doma bija pati sagatavojusi visus papīrus un uzņēma ar vislielāko labvēlību, kas ir ļoti jauki, bet mēs tiešām varētu vēl jaukāk visu sestdienu satikties 6 vakarā. Vairāk neko, vienkārši satikties. No cietušā skatu punkta. Traģēdijā esmu zaudējis tēvu. Šīs žests sabiedriskās komisijas izveidošana sākotnēji tika uzskatīts kā solis uz priekšu. Tad radās vairāk jautājumu. Tā skaitā jautājums par finansējumu, par finansējumu pamatojumu. Šis ir tas laiks, kad varētu jau izdarīt pirmos secinājumus par tā teikt, komisijas darbu, vispār par dažādu institūciju darbu. Un uz doto momentu jāatzīst, ka tie vainīgie ir atrasti Mārtiņa Šīca glābēja personā, Ziedot LV vadītājas personā. Runājot par Ziedot LV organizāciju, līdz šim šī organizācija ir bijusi viena no ratajām, kas ir sniegusi reālu palīdzību, un palīdzība ir saņemta. Paldies, ka mēs esam tik daudz atnākuši. Liels paldies Latvijas televīzijai, kur šeit nav ieradusies, jo šis, protams, nav sabiedrisks pasākums, kur Latvijas valsts televīzijai nav jāpiedalās. Par to liels paldies. No otras puses, tas ir sarkasms, un viņai šeit bija jābūt. Runa ir par to, ka es no sabiedriskām komisijām neko daudz arī nesaprotu. Es strādāju Nacionālajā teātrī, es esmu aktieris, bet man šajā biedrībā, par ko jau mēs runāsim jau pēc, es domāju, pāris minūtītēm, es iesaistos tādēļ, ka, manuprāt, šī te Maksimas traģēdijas lieta, kas notikusies jau gandrīz būs mēnesis apkārt, ja, tas ir kā katalizators tam, kas mums šeit valstī notiek vispār. Nebūtu notikusies šī traģēdija, būtu notikusies cita, un varbūt tad kaut kas notiktos. Labāk, ātrāk nekā vēlāk, ok. Bet es redzu ļoti daudzas lietas, ka mēs pat šajā preses konferencē es nevarētu pat visiem izstāstīt, no kura gala sākot. Jebkurš cilvēks, kas šeit ir klāt, visi, kas man šeit dzird, žurnālisti, operatori, jums pašiem dzīvē ir ik uz soļi, jūs arī ejat veikalos, jūs maksājat nodokļus valstī, jūs uzturat ierēģņus. Un par jums nerūpējās vispār un nemaz. Tiek izpildīts kaut kāds ķeksīts valstī. Jūs kā cilvēks neesat viņai vajadzīgs. Manuprāt, ir jābūt otrādāk. Kad valsts ir vajadzīga, tas ir, mēs esam vajadzīgi valstī, nevis mums ir vajadzīga valsts. Ka mēs neesam kalpi viņiem. Mēs maksājam viņiem algas no mūsu nodokļiem. Kur katru reizi, ko mēs nopērkam, viņiem valstī ieripo kaut kas. Un kāpēc es nevaru teikt manā valstī? Kāpēc es nezinu, kur tas viss notiek un kā tas viss notiek? Tā ir viena lieta. Un tāpēc, teiksim, par šo traģēdiju, man ir absolūti nesaprotama lieta, kad izveido komisiju, kur
tiek piedāvāt šī mistiskā tāme X ar kaut kādām detaļām par automašīnu nomu. Man zvana vakardien cilvēks, svešs numurs, es paceļu un man zvana un saka, sveiki, labdien, man pieder pašam auto biznesa, es izīrēju mašīnas. Es redzēju šo te tāmu, es esmu mieru iesaistīties pavēlti, lai šie locekļi brauc pavēlti tajās manās mašīnās. Un lai viņi to visu arī ņem un tad izmeklē to savu, bez šīs mašīnu nomas, kur viņam bija 90,000 vai 9,000, lai uzlikt virsū. Telefonu. Es gribētu zināt, ko tad viņi šobrīd sarunājās. Viņiem nav telefona aparātu. Viņi e-pastus raksta, vai ko viņi dara? Viņiem datoru nav, vai bijušai Statoil darbiniecei, vadošai amatā, viņai nav mašīnas. Kāpēc mums jāmaksāja par benzīnu viņiem? Viņi paši nevar. Viņi pelna vairāk nekā mēs šeit 3. Ja mēs saskaitām, cik mēs esam cilvēki, viņi pelna vairāk mēnesī nekā mēs. Kāpēc mums ir jāmaksā viņiem vēl tā nauda? Kāpēc tas nenotiek uz brīvprātīgo principu? Kāpēc cilvēkam, kuram nomirst tēvs, pirms 29 dienām, pareizāk 29 dienas ir, 21. šodien ir 20. Ja? 19. atvainojiet. Tad kāpēc vienīgie, kas ir iedevuši viņam kaut kādu atbalstu, ir Ziedot LV privāta organizācija? Ka valstī ir vienalga. Un tiek runāts un mēlāts ausīs. Kaut kāds mums pilnīgi absolūti banāna kaut kāda republika. Un tas, manuprāt, ir absolūti jāizbeidz. Un šādas neizdarības ir katrā vietā. Un tas ir kā tāds bubulis, kurš ir jāizspiež ārā, tā kā tāds augons. Mums ir struta, mēs viņu izspiežam ārā. Izspiežam ārā. Tāpēc mēs šeit esam visi. Un jebkurš lūdzu iesaistieties un saprotiet, mēs varam mainīt, mēs nevaram pa vienam to darīt. Jo latviešiem Latvijā arī krievalodīgajiem ir tā, ka, ko tad es varu izdarīt? Es taču maziņš viens pats neko. Maz cienīts gāž lielu vezumu. Ir Puškins tā rakstīts. Tas ir joks, sarkasms, sorry. Bet tiešām mēs apvienoties varam to izdarīt. Līdz ar to tāpēc es esmu šeit. Manā birojā kustības neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs domu biedri. Nolēma, ka ir jādibina sabiedriska organizācija, lai varētu palīdzēt cietušajiem un lai varētu sabiedrībā nostiprināt atbildības jēdzienu būtisko lomu. Šī biedrība neizmeklēs Zolitūdas traģēdijā traģēdijas cēloņus, kā tas kļūdaini ir rakstīts vakardienas presē, jo izmeklēšanas darbības ir jāveic policijai, prokuratūrai, tiesai un tām personām, kurām ir attiecīgs pilnvarojums. Šī biedrība izdarīs spiedienu uz visām valsts institūcijām, kuras kavējas, kuras mēneša laikā nav apturējušas licences tām kompānijām un tām personām, kuras ir iesaistītas konkrētajā nodarījumā. Ja šīs tiesības sargājošās institūcijas nespēja skaļi nosaukt vārdā, kuras personas ir bijušas iesaistītas un nespēja paskaidrot, kāpēc viņām joprojām nav apturētas licences, tad šīm tiesības sargājošām institūcijām ir jāpasaka, kas tad ir tie gadījumi, kuros licences tiek apturētas. Ja 54 cilvēku nav bijusi pietiekoši. Tātad šīs organizācijas būtība galvenokārt ir parādīt uz tām bezjēdzībām, uz tām kļūdām, uz to vienaldzību, kas šobrīd ir vērojama, un ar izmeklēšanu, lai nodarbojas tie, kam ar izmeklēšanu ir jānodarbojas. Mēs netaisīsim kaut kādu komēdiju par to, kā notiek izmeklēšanas. Mums ir citi uzdevumi, un tos mēs arī īstenosim. Tāda maza postskriptuma pavisam. Tāda biedrība, mēs vienaldzīgs, es atbildīgs. Ir akcents likt uz atbildību. Un tagad iedomājamies tādu situāciju, apmainām amatpersonas, valsts amatpersonas, pieņemsim vietām ar Statoil darbiniekiem, pieņemsim. Es nelabēju Statoil šobrīd, bet kā mainītos attieksmi? Alga viņiem ir vienāda. Jo, kāpēc tā ir? Kāpēc tā ir, pieņemsim, kad mums privātā uzņēmumā ļoti sveicina, varbūt uz to gribētu, varbūt uz to, un valsts iestādē amatpersonas pret mums izturās tā, kā mēs būtu pēdējie cilvēki uz šīs planētas vispār. Vienkārši aizdomājieties par atbildību. Jo atbildība nāk no katra paša.
Un es domāju, ka arī homo sapiens ir cilvēki, kas strādā valsts iestādēs. Ir pilnīgi skaidrs, ka šādi izveidot komisija nesasniegs nekādus rezultātus. Pirmkārt, tā ir atkarīga no valsts finansējuma, lai gan viņai pašai būtu jāvērtē, cik valsts kvalitīvi veic uzdevumus. Otrakārt, pašiem izveidot komisiju, pašiem sev noteikt atalgojumu, ir diezgan jocīgi un bezatbildīgi tā vietā, lai izvirzītu mērķus, kurus mēs līdz šim brīdim neesam dzirdējuši. Kāda tad komisijai būt mērķi? Mums nav nekas pret sabiedrisku izmeklēšanas komisiju, bet ir jāsaprot, ka sabiedriskās izmeklēšanas komisijas vienīgā būtība ir ar savu autoritāti piespiest tām personām, kurām ir lemšanas tiesības, rīkoties un būt atbildīgiem. Ja kāds uzskata, ka šobrīd Inesei Vojkai ir kaut kāda autoritāte un viņa kaut ko varēs izdarīt, tad viņš maldās. Šobrīd viss izskatās, ka mums sekos digitālās televīzijas lieta, kas ilgs 10 gadus un beigās rezultēsies ne ar ko. Tāds paliek iespējas. Vai iekšlietu ministrs var paskaidrot, kāpēc mēnešu laikā nav neviens aizdomās turamais? Vai tad šeit nav redzama, kas ir aizdomās turamie? Kāpēc nevienai personai nav izvirzīts kāds drošības līdzeklis? Kaut vai drošības līdzeklis savstarpēji nesazināties, nesarunāties savstarpēji, nesaskaņot liecības? Kāpēc konkrētajā situācijā šīs darbības nav veikts? Kāpēc tiek demonstratīvi pēc nedēļas rādīts tikai tāpēc, ka ir sabiedrības spiediens ar speciālo uzdevumu vienību, tagad notiek kratīšanas? Kāpēc kratīšana nenotika pirmajā naktī? Un tādā garā. Ja tas ir normāli un ja tas ir atbildīgi, tad es gribu teikt, ka tas tā nav. Un tas ir necienīgi pret cietušajiem. Un šajā konkrētajā gadījumā tieši tāpēc ir cilvēku grupa, viņi ir pietiekami liela, kas ir gatavi brīvprātīgi par saviem līdzekļiem, veltot savu laiku, cīnīties par to, izmainīt to. Mēs negribam otru digitālo lietu, kas ilgs 10 gadus. Mēs gribam rezultātus tagad. Mēs gribam, lai iespējamie vainīgie nevarētu mierīgi spēlēt tenisu, lai viņiem būtu jālīdzdarbojās konkrētajā izmeklēšanā. Šajā situācijā, ja kāds grib iestāstīt, ka šeit nav acīm redzamu atbildīgo institūciju un personu, tad jums vienkārši tiek melots. Šeit iespējamie vainīgie ir acīm redzami. Viņi nav jāmeklē kaut kur Latgales mežos. Viņi ir šeit pat uz vietas, smaidīgi sēž televīzijas kamerās un uz žurnālu vākiem. Mums ir, varbūt par to. Ir tāds raidījums, Suņu būda, YouTube, internets pa vēl. Tur ir intervija, bet saruna ar Aldu Gobzemi, kur kaimiņš ar Gobzemi runā, tur ir viss nosaukts, kur tie ir. Es nosaukšu. Iespējamos aizdomās turamos, protams, ka mēs varam nosaukt. Es teikšu, manuprāt, kas ir. Es arī, aicināju deputātu Loskatovu pie savas ciemos no Vienotības un uz raidījumu, kur arī es uzdevu šo pašu jautājumu. Viņš man atbildēja, ka nekādā gadījumā tas nav iekšlietu ministrs. Nekādā gadījumā. Tas nekādā gadījumā nav Rīgas domas izpildu vispār nekādā varā. Vispār nekādā gadījumā tas nav viņu. Nekādā gadījumā nav atbildīga neviena būvinspekcija, neviens būvinspekcijas direktors nekādā gadījumā par to nav atbildīgs. Un tādā garā. Domājiet paši, vai jums ar karot viss ir jāiebaro, vai arī jūs mēģināt paši saprast. Es nezinu, kaut kā tā. Teiksim, ir kaut kāda ķēde izdomāta, jūs domājat, ka vainīgs ir tas un tas, kad jūs griežaties, ja runa ir tikai par tādu publisku... Saprotiet, mēs varam rīkoties mūsu pilnvarojumu, mūsu kompetences ietvarā. Mēs nākamā, tūlīt šobrīd tiek gatavot un tiks tiesā iesniegt nākamā prasība. Šīs prasības iesniedzējs būs Maksims laipnākais pārdevējs Mārtiņš, kurš atrodas ļoti smagā stāvoklī. Es esmu viņa advokāts.
Kurš ir slimnīcā šobrīd? Tas, kurš ir ļoti smagā stāvoklī slimnīcā, šī prasība jau šobrīd var atklāt būs pret Maksimu. Arī man kā advokātam ir nepieņemami, ka Maksima savam laipnākajam pārdevējam nav nodrošinājusi pilnīgi visas iespējamās kompensācijas, nav nodrošinājusi visu iespējamo medicīnisko palīdzību uz savu rēķinu šodien, uzreiz. Tas ir attieksmes jautājums, tā arī ir bezatbildība. Tas, ka atbrauc Maksimas viens no mazākuma īpašniekiem un ir samācīts paraudāt televīzijā, tas jau nenozīmē, ka darbos Maksima ir mainījusies. 3 nedēļas pēc notikuma Maksima palaiž reklāmas televīzijā. Jā, starp citu. Kas tā ir par cieņas izrādīšanu cietušajiem? Cepumi 30% lētāk. Lūdzu, tā ir mūsu cena. Cik tā Mārtiņa prasība? Tā Mārtiņa prasība būs aptuveni droši vien analoga pēc savu izmēru, jo, kā jau es esmu arī publiski minējis, tad paprasīt no Maksimas 1 gada peļņu Maksimas grupas, kas ir aptuveni 50 miljonu latu. Es domāju, ka tas nav īpaši daudz prasīts par to, ka cilvēkiem ir izbojāts dzīves. Nevis izbojāts mēnesis vai atvaļinājums, bet izbojāts dzīves. Es domāju, ka Maksimai būtu ne tikai juridisks, bet arī morāls pienākums ziedot 1 gada peļņu, lai sektu šīs morālās kompensācijas. Tāpat es arī publiski esmu minējis, ka ir vēl viens kritērijs, pēc kura var novērtēt, kur valstī jau ir dots kritērijs. Konkurences tiesībās uzņēmumiem par daudz mazākiem pārkāpumiem, daudz mazākām sekām valsts piespriež sodus 5% apmērā no apgrozījuma. 5% no Maksimas grupas apgrozījuma ir aptuveni 100 miljonu latu. Tādēļ, ja pirms tam cilvēks mīkņāja par pirmo prasību, kur ir 100 miljoni, šī prasība ir elementāri pamatojama ar elementāriem skaitļiem. Ja? Es domāju, ka tas nav daudz prasīts 1 gada peļņa un 5% no apgrozījuma. Jau būs prasības? Jā, būs. Šobrīd man ir pilnvarojuši aptuveni, es jums no galvas nepateikšu, jo šis skaitlis tur katram cilvēkam ir individuāli, bet aptuveni 21 cietušais, tie ir gan bojā gājušo radinieki, gan cietušie. Šodien pati saņēma telefonu zvanu no cietušā, kuram ir lausts mugurkauls, kuram vajag palīdzību ne tikai juridisku, bet arī medicīnisku palīdzību, un viņš uztraucās, kā par viņu mediķi vai pietiekami rūpējās, jo netiek pieņemta kaut kāda lēmuma. Šis darbs ir ļoti intensīvs un faktiski šīs prasības viņas būs. Mēs kopā ar kolēģiem arī šodien pat sanāksim un diskutēsim, kā strateģiski pareizi turpmākās prasības celt. Tāpēc iepriekšējā preskonferencē teiktais, ka prasību kopējais apjoms varētu sasniegt miljardu, ir diezgan reāls. Tu vēlreiz te nav par naudu. Viņi tiek sodīti ar naudu, tāpēc tā ir vienīgā valoda, kā viņi saprot kaut kādu veidu sodu. Vārdus viņi nesaprot. Izkropļotas dzīves viņi nepieņem, viņiem tas ir, liekas, viss biznesa, mēs esam staigājuši naudas maciņu. Sākam ar sevi, esam atbildīgi un neesam naudas maciņu vai vismaz tērējam savu naudu citur. Tas ir vismaz tas, ko mēs varam sākt. Tērējam savu naudu citur. Es to runāju kā šīs te valsts iedzīvotājs, kurai nosaukums ir Latvija. Un es esmu pavisam vienkārši cilvēks no malas. Es nekādā veidā nemēģinu kaut ko citu lobēt, vai kā es saku, kā es daru, kur es vairs neiepērkos un kā pret mani. Es nevēlos, lai pret mani tā izturētos. Es zinu, kas ir bijis, ka ir lausts mugurkauls, un es pilnībā saprotu cilvēku, kuram, ko Aldis pārstāv, tas ir briesmu, tas šausmas, tā ir ārprātīga lieta. Ielieciet sev. Tikai, padomājiet, ka mēs te sēžam, mums viss ir labi. Visu laiku tas notiek. Šeit tas notiek, Latvijā.